Ikdienā ejot garām talsu tipogrāfijai, arī šādā lietainā un vētrainā dienā kā šī, jūs varbūt pat neaizdomājaties, kādi iespaidīgi darbi notiek iekšā. Tā jau sen vairs nav avīžu grāmatu uzlīmju un etiķešu drukāšana, bet jau gandrīz 10 gadus talsu tipogrāfija soli pa solim piepilda savu ilgtermiņa mērķi kartona iepakojuma ražošanā. Šobrīd noslēdzies viens no etapiem talsu tipogrāfijas attīstībā, iegādājoties automātisko iepakojuma izciršanas iespiešanas iekārtu. Ar ceļam krānu jaunā un izmēros iespaidīgā iekārta tipogrāfijas pagalmā tika izcelta janvāra sākumā, bet darbi tā sākusi šobrīd, kad ražotāji no Ķīnas pabeiguši tās uzstādīšanu un testēšanu. Jaunā iekārta ļaus kartona iepakojumus ražot daudz efektīvāk. Šī jaunā iekārta ne tikai izcērt konkrēto iepakojumu formas kartona loksnē, bet arī noņem liekos kartona atgriezumus, ko iepriekš darīja ar rokām. Darbs tiek veikts nepārspīlējot reizes 3-4 ātrāk un efektivitātē vismaz 2-3 reizes esam ietaupītāji. Izcirstais un sagatavotais kartona iepakojums tālāk nonāk uz nākamo iekārtu, kur tiek zalocīts un salīmēts. Tā iegādāta pirms 3 gadiem un ķīniešu inženieri to nu pat papildinājuši ar jauniem moduļiem, lai varētu ražot neregulāru formu iepakojumus. Klients to saņems saprasētā formā un visvairāk to novērtēs konditorijas un ātrās ēdināšanas pakalpojumu uzņēmumi. Kur laiks ir ļoti dārgs, kur cilvēkiem rindā nav laika stāvēt un nav laika locīt kastīt, lai ielikt šo produktu. Tātad ar vienu roku tiek atvērts šis iepakojums no piegādātāja un viņš pats atverot jau pārvēršas kastē un vākā vienlaicīgi. Pašlaik mēs esam iepazīstinājuši tikai dažas, interese ir Igaunijas pārstāvji, kas izrāda interesi, un tā kā uz mums jau tiek gaidīts, lai gan iekārta ir tikko atnākusi, jau ir rindā cilvēki, kur labprāt šo pakalpojumu saņemtu. Mēs šobrīd attīstības ziņā esam pabeiguši tikai pamatskolu. Tā noslēdzot kārtējo attīstības etapu, saka talsu tipogrāfijas vadītājs. Viņš atzīst, ka iegādātās iekārtas nozarē nav nekāds jaunums, taču talsu tipogrāfijai tas esot nopietnas solis attīstībā. Šobrīd tipogrāfijai darbu ļoti atvieglo arī ploterēšanas iekārta. Ja agrāk demo paraugu izgatavošanai bija jāizmanto ārpakalpojums, tad nu talsinieki to var darīt paši. Varam klientu klātbūtnē to darīt un varam to darīt atkārtoti un tādā veidā meklēt visefektīvāko veidu vai kādā veidā klients ir iedomājies to savu produktu. Pirms tas tiek izgatavots un tas katrā ziņā samazina visas izmaksas gan klientam, gan mums pašiem un arī ietaupa laiku. Pirms gandrīz 10 gadiem, kad talsu tipogrāfija ražoja teju visu un savā piedāvājumā pazuda, tās īpašnieki uzskatīja, ka nonākuši zemākajā punktā un nolēma uzņēmumu ikdienu mainīt teju par 180 grādiem un sākt ražot kartona iepakojumu. Tas prasīja gan finansiālas, gan intelektuālas investīcijas. Pašiem tas radās kā izaicinājums, šobrīd jau tā ir kaislība. Tas kartona iepakojums kaut kā laikam ir trāpīts mums. Par to, ka savulaik tipogrāfija nav kļūdījusies pieņemot jauno ražošanas izaicinājumu, liecina arī pasaules karte, kurā atzīmētas sadarbības valstis. Pēdējos gados iegādājoties vairākas jaunas iekārtas, talsu tipogrāfija investīcijās ieguldījusi vairāk nekā 200 000 eiro. Sanita Liepiņa, Ģirds Grenevics, Talsu televīzija.